Labdien, cik saprotu. Mani sauc Artūrs Kravza. Esmu Latvijas standardizācijas tehniskās komitejas apgaisma priekšsēdētāja vietnieks. Mazliet jums pastāstīšu par galvenajām vadlīnijām apgaismas tehnikas noteikumu līkočos. Redzu, ka šodien ir diezgan daudz stāstīts, bet, nu, atkārtošu zināšanu māte, tad, nu, mazliet vairāk. Galvenais, par ko, laikam, nebija uzsākts runāt, ir normatīvu spēku gradācija. Vispirms, pirmā kārtām ir Eiropas vadlīnijas un regulas, pēc tam ir likumi, tad ir ministru kabineta noteikumi un pēdējie ir saistošie standarti. Tas, kāpēc esmu izvilcis ārā būvniecības likumu, tā ir pirmā juridiskā daļa, kas nosaka pušu atbildības juridikciju kā tādu. Un tur ir nelielas izmaiņas ar šā gada vidu, kad projektētājiem, autoru uzraugiem, ekspertiem, būvekspertiem ir norādīta papildus atbildība par savu neuzmanību, kas līdz šim nav bijusi. Līdz ar to savā ziņā pasūtītājs ir mazliet tā kā atbrīvots no kaut kādām nezināšanām, kas nav viņa kompetences līmenī. Ejam tālāk. Nākamais par apgaismojumu. Protams, kad projektētāji un arhitekti zina ļoti daudz un kvalitatīvi par apgaismas tehniku, bet tādā brīdī, kad pasūtītājiem ir jāveic konkrēts darba uzdevums, lai definētu, ko viņš vēlās, tad tādā brīdī sākās tās tā kā nelielas aizķeršanās un domāšanas, kas tas tāds ir. Un pat cik apgaismojums ir viena un ne mazsvarīga mūsu ikdienas sastāvdaļa, kas ir svarīga gan pie ergonomiskiem darba apstākļiem, veselībai, labsajūtēm tā tālāk, tad ergonomiskais apgaismojums telpā sastāv no vairākām mazām būtiskām sastāvdaļām. Viens ir ok, dienas gaisma, par ko mēs neaprunāšu šajā sadaļā, bet mākslīgais apgaismojums. Mākslīgais apgaismojums ir jāvērtē un jārēķina pēc sliktākā iespējamā scenārija, tātad nevis tādā brīdī, kad spīd dienas gaismu, kad mēs dabūnam dabīgu apgaismojumu caur logiem vai citām šīm gaismas caurlaidošām ierīcēm, bet taisnīgi kā mākslīgais apgaismojums. Un tad pašā sākumā ir tas, ka ir vispārējais apgaismojums, jeb viņš vairāk ir paredzēts kā ģeometriski, vizuāli atpazīstamais apgaismojums telpā, lai varētu vieglāk orientēties. Tad ir funkcionālais apgaismojums, jeb apgaismojums vairāk pēc telpu nozīmes, tātad ir gaiteņi, halles, koplietošanas telpas un tā tālāk. Un vairāk precizējošais ir darba vietu apgaismojums jau ar smalkāku skalāro skaidrojumu. Papildus apgaismojums ir tādā brīdī, ja ar esošu apgaismojumu ir pamazam, pieņemsim, ir nepieciešams lielāka gaisma konkrēti kaut kādā atsevišķā vietā. Tās varbūt darba galda lampas un citas niansītas. Dekoratīvais apgaismojums un informatīvais apgaismojums jau vairāk pāriet tīri uz arhitektūrisko sadaļu, bet viņiem tāpatās ir savas nozīmes, kurā brīdī kas kādā nepieciešams vai kaut ko atsevišķi izcelt, parādīt, uztaisīt skaistu, patīkamu un tā tālāk. Bet tas viss kopumā sastāda šo te ergonomisko apgaismojumu. Nākamais, kas ir pie šī te apgaismojuma veida, uz doto brīdi, jau pēdējo gadu laikos, ir zinātniski pierādīt šī te dabīgās gaismas ietekme uz cilvēka dzīvi, uz labsajūti, un šī te paša dabīgā pulksteņa, ko arī sauc Human Centric Lighting, ieviešanu pašā šī te ikdienas dzīvē apgaismojuma niansēs.
Tas, kas ir redzams, pieņemsim pēc paša tā slēdiņa, gan dienas rītos, gan vakaros, ir maiga gaisma, tātad siltajos stoņos, un tā ir gaisma, kas cilvēkam palīdz būt mierīgam, atmosties un jā, būt atpūtušamies, tātad, lai nebūtu lieku stresu. Savukārt, vairāk iet uz dienas vidu, gaisma paliek baltāk, cilvēks spēj vairāk koncentrēties, un dienas pašā vidūcī, kad, pieņemsim, vasaras karstais laiks, pilnībā saulīta bez neviena mākonīša, tad ir vairāk kā 6500 kelvinu gaismas krāsa, tā ir riktīgi zilgani balta gaisma, kas cilvēku maksimāli koncentrē kaut kādiem darba spēkam, jeb vecamajam darbam. Ar šo te HCL sistēmu ir jābūt tomēr samērā prātīgiem, jo viņu nekorekti izmantojot cilvēku var nevis motivēt un tiksim, panākt šo te labo labsajūtu, lai cilvēks ergonomiski strādātu un būtu atpūties, bet viņu arī izdedzināt. Līdz ar to ir jābūt diezgan prātīgiem, izmantojot šīs te jaunās inovācijas. Nākamais noteikums jau esat redzējuši, tātad vispirms ir būva normatīvs par apgaismām prasībām, tas pasaka, kur ko daudz maz vajag, ir jāņem vērā to, ka Latvijas būva normatīvi, tie vairāk ir vadlīnijas priekš projektēšanas, tātad projektēšanas darbu uzsākšanai un projektu veidošanai, savukārt ministru kabineta noteikumu vairāk ir eksploatācijas daļa, tātad tas, kas saka, kam būtu jābūt, lietošanas jau eksploatācijas laikā. Cik iepriekš jau bija stāstījuši par LBN-iem un arī šim te MK noteikumiem darba aizsardzības prasības darba vietās, tad ir maza niansīte, kad MK noteikumos ir norādīts minimālais apgaismojuma daudzums. Bet tur nav teikts nekas par apgaismojuma vienmērību, par fona gaismu talpā, par darba gaismas kvalitāti un tā tālāk. Tas viss ir teikts jau Latvijas valsts standartā, kurš ir šogad arī atjaunots. Tagad rudenī brīvi pieejama informācija, un tur ir skaisti viss detalizēti aprakstīts katrā telpā, kādai jābūt minimālajai gaismai, kādam ir jābūt apgaismojuma vienmērībai, tādā starp minimālo un maksimālo apgaismas daudzumu, kādam ir jābūt kontrasta apgaismojumam telpā. Nākamā būtiskā sastāvdaļa ir avārija apgaisma. Šeit atkal ir interesantas mazas tās niansītes saistībā par likumdošanām. Ir būvnormatīvas un MK noteikumi, kuri nosaka minimālas prasības, bet arī pat laikā ugunsdrošības noteikumiem ir saistoši avārija apgaismas standarts, kurš ļoti precīzi nodefinē, kādai ir jābūt avārija apgaisma. Līdz ar to tātad, galvenā sadaļa viens ir dežūra apgaismojums, kas ir paredzēts vieniem stāvoklim, un otrs ir avārijas un evakuācijas apgaismojums, kurš jau sadalās krietni smalkāk. Ir evakuācijas ceļa apgaismojums, tātad tas nozīmē to, ka jebkurš evakuācijas ceļš, sākot no 1 metra platuma, ir viena lūks apgaismojuma daudzums uz zemes. Tad ir antipanikas apgaismojums, kurš ir paredzēts, lai cilvēks spētu nokļūt līdz evakuācijas ceļam. Pretējā gadījumā var gadīties tā, ka ir liela plaša telpa, ir kaut kur izgaismots kaut kāds ceļiņš, ap vidu mums ir daudz dažādi galdi, mēbeles un citas lietas, kā mēs klūpam, krītam un netiekam mazām ārā uz šo evakuācijas ceļu. Tad, protams, ir paaugstinātas bīstamības telpas, tās ir ventkameras, tās ir virtuves, tās ir darba galdi ar rotējošiem vai spiedēju agregātiem. Un pēdējais ir drošības zīmes, jeb evakuācijas norādes, kā tautā dažkārt mēs teikt, zaļie cilvēci. Ir viena maza niansīte par zaļajiem cilvēciņiem, kad atbilstoši avārija apgaismas standārtam, kas ir 18.38. Tur ir noteikts, ka zaļajiem cilvēciņiem jāatbilst ir ISO 70.10 prasībā. ISO prasības ir domāts tā, lai jebkuras nācijas tautības cilvēks, jebkurā valodā runājoši, lai viņš varētu viegli saprast niansīti, ISO zīmēs nav norādīts vārds latviski izeja. Tur ir virziena norādes ar bultiņām, ar cilvēciņiem, tā, lai intuitīvi cilvēks varētu saprast,
kur doties, ko darīties. Līdz ar to, jā, tad esmu palaidis nākamais slēdiņš par zīmēm. Pēc ugunsdrošības noteikumiem ir uzlīme uz sienas liekama, atsevišķi izgaismojuma vai fluorescējoša, vai tāpat tās ar iebūvētu apgaismas avotu. Tanī brīdī, kad gaismekļi ir ar iebūvētu rezerves barošanas avotu vai pamata apgaismojumu kā tādu, atkal ir viens šāviens ar noteikumiem, kur saka, kādā izpildījumā ir jābūt šim te gaismekli. Avārija apgaismas standarts ir viena lieta. Nākamā lieta ir standartiņš par avārija apgaismas gaismekļiem, kas nepieļauj patvaļīgi kādu citu meistaru iebūvētu rezerves barošanas avotu. Līdz ar to ir jābūt rūpnieciski ražotam, gaismeklim ar ražotāju atbilstības deklarāciju, nevis jebkura cita saucamā elektromehāniķa pašlocīgi veikts darbiņš. Tad, kad sākam plānot avāriju apgaismu, tad ir arī jāņem vērā galvenās tās niansītes uz elektroenerģijas patēriņiem, uz minimālo maksimālo apgaismas daudzumu, kas ir atgal uz šo te izgaismoto virsmu uz evakuācijas ceļiem. Tad ir tāda, tas nosacījums, ka evakuācijas ceļā ir viens luks uz grīdas gaismas daudzums. Ja mēs izmantojam pamata apgaismojuma gaismekli, kurā iebūvēts ir rezerves barošanas avots, viņam gaismas izstarotā gaisma zem paša gaismekļa būs krietni augstāka, starp gaismekļiem tumšākā vieta būs arī augstāka, un tur ir jāievēro šī te atšķirība 1:40. Respektīvi, ja gadījumā mums starp gaismekļiem tumšākajā vietā ir divi luksi, tad gaišākajā vietā ir jābūt vairāk kā 80 luksi. Ja ir vairāk, tad mums ir jāsamazina attālums starp gaismekļiem, pieņemsim, ja ir bijuši 100 luksi, tad pa vidu mazākā vietā ir jāpanāk krietni augstāk gaismas daudzums. Tad pieņemsim 100 luksi dalīts ar 40. Līdz ar to šeit parādās atkal jau nākamais jautājums, vai nav izdevīgāk izmantot jau specializētos avāriju apgaismas gaismekļus, jo viņiem šis enerģijas patēriņš ir krietni mazāks kā pamata apgaismojuma gaismekļiem ar iebūvētiem akumulatoriem. Saistībā par rezerves barošanu, šodien ir diezgan daudz dzirdēts, ir pietiekami daudz noteikumi, kuri tomēr pasaka, kādai jābūt rezerves barošanai, kāpēc viņa jāizmanto gan būvnormatīvā, gan ministru kabineta noteikumos, ugunsdrošības noteikumos, šis ir minēts. Nākamais ir ar tīklu izbūves nosacījumiem noteiktais Latvijas harmonizētais standarts, gan Eiropas, gan Latvijas standartiņš. Šī niansa vairāk vai mazāk tomēr kaut kā iet mazliet secen, tam tā nepievērš lielu uzmanību, bet ņemot vērā, kad esam nonākuši laikmetā, kad diezgan daudz ko nosaka jau apdrošinātāji, jo tajā brīdī, kad mēs apdrošinām savu objektu, vēlmē viņu nodrošināt pret nelaimes gadījumiem, un ja nedodies kaut kas gadās, tad, diemžēl, apdrošinātājs būs pirmais, kurš izies cauri tehniskam projektam, risinājumam, tam, kas noteikās objektā, kā ir uzbūvēts, kā ir eksploatēts, un vai ir ievērot visi noteikumi, kur bija piesaukti arī tādā pat būvniecības likumā. Līdz ar to ir vesela gradācija, atkal, no kā ir jāuzmanās un kas ir jāņem vērā. Tā, viens no nākamajiem tādiem diezgan būtiskiem nosacījumiem, kas arī ir šajā te harmonizētajā standartā 6364, par avāriju apgaismas līnijām, cik daudz gaismekļu mums, gaismekļu barošanas līnijas vienā ugunsdrošā nodalījumā ir jāizbūvē un kādā veidā. Un ir tāda maza niansīte, kad avāriju apgaismas gaismekļiem barošanas avotu mēs nevaram ņemt pa taisno no pamata apgaismojuma. Ir jābūt atsevišķām izbūvētām līnijām no sadalas. Un tad sākās nākamais. Ja mums ir gaismekļi, avārija apgaismas gaismekļi ar iebūvētiem akumulatoriem un bez monitoringa sistēmas,
tad katra tipa gaismekļiem uz vienu ugunsdrošo nodalījumu ir jābūt divām gaismekļu līnijām, ja šajā nodalījumā ir divi vai vairākas vienas nozīmes gaismekļi. Tātad, ja mums ir vienā stāvā divi vai vairāk zaļie cilvēciņi, tad mums ir nepieciešams no sadalnes, no drošinātāja, atsevišķi drošinātāja grupas, divas līnijas priekš šiem te zaļajiem cilvēciņiem virzienu norādēm. Tas pats attiecās uz antipanikas apgaismojumu un evakuācijas ceļu izgaismošanas gaismekļiem, kā arī paaugstinātas bīstamības vietu gaismekļiem. Savukārt, ja mēs sāksim izmantot kādu no monitoringa sistēmām, tad ir labā ziņa, ka vienā ugunsdrošā nodalījumā ir vajadzīgs pie diviem un vairāk avārija apgaismas gaismekļiem tikai divas līnijas. Tas nozīmē to, ka četras barošanas līnijas mums noņemās nost. Mazāk instalācijas materiāli, vieglāka montāža, vieglāka apkalpošana. Gaismekļi tālāk jau parādās monitoringa sistēmās, ķēdēs, kuras veic automātiskās pārbaudes, un katrs ēkas uzturētājs jau vairāk redz, kas ar to noteikās, kas nenoteikās, kuri plānojamas pārbaudes, un tā tālāk. Saistībā par šīm monitoringa sistēmām atkal tad ir, kad vai nu jāvelk ir atsevišķi papildus divi vadi, pa ko noteikās monitorings, vai sistēmas, kur monitorings noteikās jau pa barošanas vadiem. Un barošanas, tātad monitorings pa barošanas vadiem mūsdienās jau lielākoties noteikās centrālās barošanas sistēmās. Tas nozīmē to, ka mums ir izvietoti ēkā avārija apgaismas gaismekļi, bet rezerves akumulators viņiem atrodas vienā vietā, centrālā vietā, un šiem te centrālās baterijas akumulatoriem jāatbilst ilgaicīgam darbības kalpošanas laikam, tātad kalpošanas laiku, ne īsāku kā 10 gadi. Savukārt parastajiem avārija apgaismas gaismekļiem, kuri iebūvēti ir rezerves barošanas avoti, tātad akumulatori, šis te kalpošanas laiks lielākoties ir 2 līdz 4 gadi, atkarībā kā viņi tiek eksploatēti. Tā, ja vēl pieķeramies klāt pie šīs te centrālās barošanas sistēmas, ir maza niansīte. Es zinu, ka uz doto brīdi visi saka, nē, tās ir dārgas sistēmas, nē, izmantosim lētākos variantus, tad gaismeklis ar iebūvētu akumulātoru. Tad šeit man vēlos pievērst nelielu tādu uzmanību, kad tanī brīdī, ja mums objekts, pieņemsim, vidēji liels vai liels, un objektā ir 40 vai vairāk avārija apgaismas gaismekļi, tātad zaļie cilvēciņi un evakuācijas ceļu izgaismošana, tad savā ziņā šis te akumulātors cena un barošanas bloka, tātad uzlādes, izlādes cikla cena, pāriet uz centrālo barošanas sistēmas komplektācijas cenu. Jeb skaitļos, ja mēs runājam, tad šis te iebūvētais akumulātoriņš ar savu vadību izmaksā apmēram ap 25 vai nedaudz pat vairāk eiro uz vienu gaismekli. Un ja mums ir 40 gaismekļi reiz 25 eiro, mums jau sanāk 1000 eiro. Tātad par 1000 eiro mēs varam jau mazo centrālīti vai centrālās barošanas sistēmiņu iegādāties. Tātad šī gadījumā jau parādās atmaksāšanās veidi, kāpēc ir vērts viņu iegādāties. Un plus atkrītās visas obligātās pārbaudes, kas tur bija reizi dienā vizuāli, reizi mēnesī funkcionāli un reizi gadā pilnā pārbauda, jāpārbauda pilns darbības laiks. Jeb 1 stunda. Ejot mazliet uz priekšu, pie mums Latvijā vēl neesmu manējis nevienu projektu, kur būtu ieprojektāta adaptīvā avārija apgaismas centrālā barošanas sistēma. Tā ir tāda mazliet gudra sistēma, jo viņa strādā mīja darbībā ar ugunsdrošības signalizāciju.
Šīs sistēmas lielais pluss ir tāds, ka avārijas gadījumā nav tā, ka ieslēdzās visi avārija apgaismas gaismas, un cilvēki tagad skrien kur nu kurais uz tuvākajām durvīm. Īstenībā aiz tām durvīm varbūt jau ir ugunsgrēks. Tad šī sistēma seko līdz notikumam, kurā vietā ir nostrādājis ugunsdrošības signalizācija, un tādī pat laikā avārija apgaismas gaismas pārslēdz tādā veidā, lai novadītu cilvēkus uz drošu vietu. Ja, pieņemsim, ugunsgrēks ir izcēlies kādā pazemes stāvlaukumā, tad parādīsies aizlieguma zīmes ceļam uz pazemes stāvlaukumu, bet arī pat laikā cilvēki tiks novadīti uz citām izejām. Tas pats arī attiecās uz vairāk stāvu ēkām, kur obligāti vienā stāvā ir jābūt divām evakuācijas izejām. Ja viena kāpņu telpa būs sadūmota, piedūmota, tad cilvēki tiks novadīti uz nākamo drošo brīvo izeju. Tad, kad sākam skatīties, jeb esam sareiķinājuši avāriju apgaismi objektos, ir jāsāk reiķināt arī mazliet tā kā izmaksas. Šī daļa vairāk jau ir uz patērētājiem, jo pasūtītājs anī brīdī, kad izvēlās, kādu avāriju apgaismu sistēmu viņš ņems, viņam ir jāņem vērā gan vienreizējās tātad, uzstādīšanas un izbūves noteikumi, gan eksploatācijas noteikumi. Šī gadījumā eksploatācijas noteikumi un prasības ir diezgan padaudz, un būtu tikai un vienīgi normāli, ja pasūtītājs šo te laiku izdalītu vismaz uz 10 vai 20 gadiem periodu, kad viņš plāno nākamās kaut kādas investīcijas, remontus, atjaunošanas, renovācijas darbus objektā. Tad varēs arī salīdzināt, kura sistēma viņam ir efektīvāk, izdevīgāk vai kā. Saistībā par avāriju apgaismi ir šis te standarts 1838, kurš nosaka pilnībā, kur ir jābūt izvietotiem avāriju apgaismas gaismekļiem, kam ir jābūt izgaismotam, tās visas drošības zīmes, tie ir ugunsdrošības pārnēsājumie dzēšmi aparāti, tās ir trauksmas pogas, tās pirmās palīdzības norādes vietas, tāpat tās visi pakāpieni, grīņas līmeņu maiņas punkti, pagriezieni, krustvietas koridoros un tā tālāk. Kā arī ārdurbīs, ārpus telpās, tie virs pēdējām evakuācijas durvīm, ir jābūt izgaismotam avārija apgaismē, lai cilvēks izkrienot ārā naktas laikā tumsā, spētu tomēr orientēties, kur no tās saikas tik projām. Ir jābūt izgaismotai gan šī pēdējai izejai, gan arī ceļam līdz pulcēšanās vietai. Mazliet ieskatam, lai saprastu, kā tas notiekās, ir parādīts divas avārija apgaismas virzienu norādes cilvēciņi pie vienāda sadūmojamības. Tad augšā ir atbilstoši Eiropas standarta prasībām ar konkrētiem spilgtuma spējām tātad, starp zaļo un balto izgaismoto virsmu un vācu standarta DIN prasībā. Pēc būtības starp gaismekļiem tik liela cenu starpība nav, bet izšķirtspējā ir krietni augstāka. Tad labajā pusītē varat orientējuši redzēt, teiksim, tīri schematiski, lai saprastu. Pirmā kreisa augšējā bilde fotogrāfija ir parādīts, pieņemsim, gaitenis ar standartu apgaismojumu. Nākamā bilde pa labi ir blackouts, tātad pazūd pilnībā visu elektroenerģiju, telpa ir tumša. Apakšā pirmā kreisā pusē labākā gadījumā, ja telpā ir izvietots zaļais cilvēciņš, mēs varam redzēt orientējošu vietu, uz kurieni skriet. Ja gaismeklis ir pietiekami gaišs un spēj izgaismot durvis. Vai arī optimālākajā variantā, ja avārija apgaisma ir uzstādīta atbilstoši normatīviem, tad mums ir redzams izgaismots gan rezervs, tātad avārijas izejas durvis, gan gaitenis, gan pārnēsājumie ugunsdzēšanas aparātu atrašanās vietas, lai varētu padzēst tiksim, kaut kāds ugunsgrēks savu ceļā vai atbrīvot savu evakuācijas ceļu.
Saistībā par avāriju apgaismu tas būtu viss. Nākamais, pie kā vēlos pieķerties, ir ēku automatizācija. Protams, ka tur ir ļoti daudz un dažādas variācijas, kā veikt automatizāciju. Lielākoties tiek izvēlētas centralizētās sistēmas, tātad atsevišķi apkure, atsevišķi ventilācija, atsevišķi apgaismojums, apgaismojuma vadība, tad vēl ir žalūzija vadība, tātad no ārpuses aiztaisīt logus ciet vaļā. Bet arī pat laikā ir iespējams, un kas arī tiek plaši izmantots, ir kainīgs vadības, tātad tā ir decentralizēta sistēma, kur iespējams pilnībā apvienot visas šīs te lietas. Tātad tur noteikās gan apgaismojuma vadība, gan ar dalību, gan ar DMX protokoliem. Tad ir funkcionālās vizualizācijas, kas ir ļoti laba un kvalitatīva lieta. Līdz ar to mēs varam gan apvienot ar DMS sistēmām, gan arī ēku uzturētāji un īpašnieki var konkrēti redzēt, kurā vietā kāds ir elektroenerģijas patēriņš, vai tādā vietā noteikās kaut kāds pulcēšanās, ir tur cilvēki vai nav cilvēki. Uz kā palīdzības atkal var tālāk plānot, vai tur ir nepieciešams konkrētais apgaismojums, konkrētā diapazonā, vai tajās telpās jums ir nepieciešama ventilācijas darbība, varbūt viņi tur var samazināt, līdz ar to ir mazāk gaisa apmaiņa, mazāk dzesēšanā, sākāl elektroenerģijas ietaupījums, CO2 izmešu ietaupījums, un tā tālāk žalūzija vadība, pilna klimata kontrola, varam apvienot ar multimediju ziņām sistēmām, tad variācijas ir ļoti daudz un dažādas. Ja paņemt mazliet, teiksim, citā kopskatā, vēl viena pozitīva lieta ir tas, ka izmantojot kainīgas sistēmas, mums nav vairs vajadzīgs tik daudz, teiksim, spēka kabeļi, jo kainīgas vadība ir vaistrāvas sistēma, tātad 30 volti, tur nebūs vajadzīgs papildus termokameru mērījumu. Visi sensori signāla devēji ir uzstādāmi vienā līnijā, tātad tur nevajadzēs atkal atsevišķi uz katru vilkt kaut kādas, nezinu, kādas kabeļus un citas lietas. Plus, teiksim, tā kā uz doto brīdi ir diezgan aktuāla šī prasība par svaiga gaļas nodrošināšanu, tad ir viens kustības sensors telpā, kurš spēj monitorēt dienas gaismas apjomu, tātad piedimēt un pielīdzināt pamata apgaismojumu nepieciešamību vai darba apgaismojumu konkrētā darba zonā. Tad viņam iekšā ir šis kustības detektors. Viņš spēj precīzi pateikt, kurā vietā kādas kustības notiek vajadzīgs tanī zona apgaismojums. Nav vajadzīgs tanī zona apgaismojums. Tad ir temperatūras sensors, līdz ar to ir vieglāk koriģēt telpas apkuras sistēmas. Mēs varam atkal vai nu viņus tiksim, palielināt siltumu vai samazināt siltumu. Ir gaismas kvalitātes sensors, kas atkal tagad pat laikā papildus regulē gaisa plūsmu atsevišķi pa telpām vai pa zonām. Ir iespējams uzstādīt parastā tipa slēdžus, tā kā standarta slēdžus, kā mēs esam pieraduši, var likt virsū dekoratīvāks dizaina variācijas un tā tālāk. Tā kā pēc būtības šī sistēma ir ļoti plašām iespējām, ļoti augstām drošības tehnikas standarta prasībām, tā kā visnotaļ. Ja kāds saka, ka ja automatizācijai, pieņemsim tam pašam apgaismojumam, pilnībā pietiek ar diviem variantiem 0 un 100%, tad laikam šī gadījumā uz nodimējumiem es nepiekritīšu, jo tas ir parastais ieslēgšana, izslēgšana. Kaut gan bieži vien tehniskajos projektos esmu redzējis un saskāries, ka tur, kur ir prasīta apgaismojuma regulēšana, tad tiek regulēts divos variantos – 0 un 100%. Tas tā. Ejot pie pēdējā tā kā kopsaucēja, tas, kas ir nepieciešams pie projekta izveides. Tātad projektētājiem, arhitektiem vispirms ir jāsaņem no pasūtītāja precīzs darba uzdevums, formulējums, kas tur ir nepieciešams.
arhitektiem ir jāsagatavo līdz ar to skiču veidā darba plāns, ne plāns, bet vizuālā sadaļas, kāds būs telpa pielietojums kopā ar pasūtītāju apsiprinājumiem, un tikai pēc tam iet pie elektrotehniskās sadaļas projektētājiem, kuri jau sāk kā projektēt augšā konkrēto darba apgaismojumu, elektroinstalācijas, avārija apgaismas sadaļas un tādā garā. Līdz ar to, tas, ar ko esmu saskāries, kad momentos, kad tiek plānot avārija apgaismi, tad, diemžēl, elektrotehniskajiem projektētājiem pietrūks informācija par evakuācijas ceļiem, par ugunsdrošības dzēšuma aparātu izvietojumu, par trauksmes pogu izvietojumiem un tādā garā. Ceru, ka šis būs mazliet palīdzējis, lai varētu kaut kādā veidā mazliet sakārtot tehnisko prasību, tātad uzdevumu noformēšanu. Paldies!